Bet 9 mēnešus pēc partijas dibināšanas šodien uz kongresu sanāca partijas KPVLV biedri. Un, lai arī pēdējās nedēļās izskanējuši pārmetumi partijas līderim Artusam Kaimiņam par naudas līdzekļu izcelsmi, kongresā par to pārmetumu neizskanēja. Partijas biedri emocionālā gaisotnē pieteica startu dalībai pašvaldību vēlēšanās, tomēr konkrētus vārdus vēl nenosauca. Stāst Madara Līcīte. Pēc partijas dibināšanas kongresa vasarā arī šodien intereses par KPVLV izrādījās pietiekami, lai ierastos kvorums no 420 partijas biedriem. Lielākās pārmaiņas partija piemeklēja pirms pāris mēnešiem, kad no tās aizgāja vairāki biedri. Viens no tiem Neo jeb Ilmārs Poikāns šonedēļ vērsies ģenerāla prokuratūrā ar lūgumu izmeklēt kaimiņu darbības un iespējamo nelikumīgo partijas finansēšanu. Mēs nevienam neesam izdevīgi. Jā, mūs nemīl. Un es teicu, ka es varu izturēt sitienu. Es varu aizstāt sitienu acīm viens sitiens, otrs trešais un vēl pendeli. Bet vai jūs to varēsiet izdarīt? Mums KPV ir uzbrukuši. Viņi gribēja atņemt mums mūsu partiju. Un tas ir ļoti slikti. Jo, ja mēs domājam par izdarāmām lietām un neizdarāmām lietām, pārmaiņas bez partijas nenotiks. Kongresā izskanēja nepārprotams biedru atbalsts līderim, kurš solīja, ja tiesību sargājošās iestādes sauks, tad arī dosies liecināt. Ar saukli mēs nākam, sev pieteica reģionālo nodaļu pārstāvju, kuri gatavojas kandidēt pašvaldību vēlēšanās. Ogre, mēs nākam! Saldus, mēs nākam! Gargalne, mēs nākam! Sajūta tāda, ka mēs esam Rīgu pazaudējuši. Neviens īsti necīnās par Rīgu. Tomēr sarakstu līderi gan vēl atklāti netika. Jums visiem būs validols jādzēra. Es pasaku godīgi, ka tas stāsts būs briesmīgs, ja jūs zināt, kas notiek Ventspilī. Saskaņā ar SKDS socioloģisko aptauju datiem partijas reitings janvārī bija 6,2%. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.